Ja laiks ir kā kuģis, kas nekad neizmet ankuru, citāds ir cilvēks. Cilvēkam visos laikos ir gribējies mest ankuru savai dzīvei, savai dzīvošanai, savam mājam vai vismaz to sajūtai. Latvijā nav daudz māju ar savam saknēm un pēcticību paudžu paudzēs. Nav arī karim un revolūcijām, kolektivizācijām, nacionalizācijām un deportācijām. Ventspilī tādas ir. 21. Gadsimts pilsētā nāk ar jaunas pārvintas bibliotekas celtniecību šajā mājvietā. Tā viss mūžs ir nodzīvots un tā. Nu, es jau te vakar jau nu sagrābnēju un zinu iekšā tik te atkal. Viss jau nejauk, redziet, bērs vēl ar lapām, ceriņam lapas, viss tie nāk, un tas jau viss nāk iekšā, viss sliktāk jau ir izgrābstīt tos krūmus. Tā ir no karlaika. Tas jau tā jau nav vec. Šitādas tačkas te bija toreiz vesela kaudze. Viņas taisīja, viņas veda kaut kur uz fronti prom. Te bija tāds darbnīcis. Un tad man te kaimiņš ar vienu iedzina iekšā viņas jau. Tā te nezinu, krievi dedzināja kopā, kur viņas lika. Šite kādreiz ir bijusi te liela ceļojošā kāpa, pēdējā ceļojošā kāpa tā lielākā. Viņa, kā taisīšu to mājiņu, to ir vecais tēvs nopircis, viņš to vecā zaldata mana vecamāte, teikt, vecā zaldata meita toreiz no serbu-turku kāra. Un tā viņš to meitu precējis, tad viņš nopircis arī to kāpu. Bet tā zemīte daudz bija? Te vien destīna katram zaldātam, te seši zaldāti bijuši. Tas apmēram hektārs. Nav grūti tačkas un? Kas tur pa grūti lapas nav jau ar akmeni. Man jau viss apkārt jātīra. Šodien tāds labs laiks, gribēju te vairāk savākt. Tie ir tik veci, cik es. Tur bija tādi jauni osiši sadīguši, mēs ar vecumāti. Katra gala iestādu vienu osi, nu, bet tas būdzi, nu, tā arī viņi te ir izauguši. Cik tam man toreiz bija? Kad 3-4 gadiņi. Tā ir tā kliedz arī ir celta, tad pat, kad tā māja, tā ir veca. 1874. Gada. Tie man piekrāmēš atkal, man māsītas meitas dēls. Tas jau te, nu, savs mants, nu, viņam arī jāvāc vizāra. Te ir tāda gara redala, ko kāp augšā. Āboļas lasa un... Kad tā klēdzi celt, tad tās atslēgas ir. Tādas viņas ir. Tas jums ir, kad ir celta māja, tā bieži ir no popas vesti toreiz tie dakstiņi un viss. Un tas ir 74. Gada. Jums nekad nav tecējis un nekas nav, cik viņi te bišķi kāds dakstiņi sašāva, ka te apšāvas krievu paši ar sevi dažas dienas pēc kara sākšanos. Redziet, te, kur uzklātas tās skujas virsu, te apakšā ir tulpes iestādītas. Tās jau, nu, tik šoruden stādītas ir. Tulpes un narcises. Agrāk priekš pārdošanas tā jau audzināja kāds 700 rodas, bet tagad jau tik tāds retāks šķirnes, kas tā. Tur ir nogrieztas viss, man tur ir kāds 60. Un te arī ir. Divas rindas pa bīdu ir tulpes, es tādīts, jaklāja virsu, man taču te kaķi kaužā. Te taču viņi ir desmitiem.
Un tik līdz tu kaut kur uzrušini, kaut kur uzrots, tad tūlīt tur viņa bija jakauš. Nu, te nu redz stumši, neko nevar redzēt. Tur tik ienas ciekša bišķpuķis. Te krāsniņ kurās, no sākuma liek pavisam augšā tādas plaukts, lai siltāks atsads bišķi no gala vaļa. Tad jau paņem tos nost. Te redz šitos, un tad apakšā ir jumts kaķi plēš kopā. Nelaimes, ka nevar vairs izturēt ar tiem. Nu, un tur atkal tad. Kā nu ir izpiķēt, tad paliek tur tai būda, tur jumts uzrullējams virsu, tur arī ir krāsniņi iekšā. Nu, bet ja no tiem kaķiem tādas kādas suni varbūt vajag? Suns izbrada vēl vairāk skraidis pa iekšu, pa virsu. Govi ātrāk dabūja likvidēt govi, tāpēc, ka vairs nebija to zemi atņēma un, iekš, un visus tiem sāk apbūvēt. Zirgu var turēt, bet govi... Ja viņi vienu gadu turēja kūti, otru, tas jau nedara. Jā. Un ko tie zirbi darījāt? Braucu visur, strādāju ar un. Gāju pa klusam vienam otram dārus uz ārtu. Es esmu labs arājis. Kas pats pēdējo reizi jājāt? Nu, tas ir kādi 15 gadu atpakaļ. Tur jau vēl uz bildzi, kur es sēžu vēl kā vecs ķipis un zirgi. Nu, redz. Tad mūk? Jā, tad mūk. Strādā tā. Nu, jā. Un ko var darīt? Ko var darīt, ka tik daudz man viss sacirst to malku, savus aiznes projam? Viņi nesacirst ar negrib, viņi tik grib sacirst. Jā. Un sevišķi tad, ka tāds sauss izžuvus, to jau tā kā... Un tā nu tādi te bērni ir tagad. Jauni laiki, jauni. Nu, apmēram tā, mans tēvs bijis 10 gadu vecs. Tas bijis 892. Gada, tad viņi taisīja šitos kamīnus. Un to vienu kamīnu es izjaucu tagad pēc kārta, pēc kā vajadzēja maizi cept. To tur iemūrē maizi krāsni. Kas tur notiek ar to krāsni? Kas tiek gatavots? Viss, ko ēst var, un te ļoti labi. Te jūs var nezinu, ko izliet vai kā. Tad neviena smaka nenāk, nekas. Tur ir viss, kas šo iziet viss kursteni. Jā. Te vēl tāds ābuļs izvārī bišķiņ ar trusku dzērvenes. Un man jau tur ir pils skaps, un tas ir pils, un viss ir savārīts tik daudz, ka bail. Sākumā pēc projekta. Šajā mājvietā bija iecerēta pat nepati biblioteka, bet tās tā saucamā zaļā zona. Saimniecība tik vien palika kā naudas kompensācija un atmiņas par reizi savām mājām. Tad pret to pazušanu no zemes virs iestājās vietējā muzejnieku un, kā saka, pilsētas sabiedriskā doma. Jo kas gan tā būtu par pilsētu rītdienu bez savas pagātnes? Pēc visiem par un pret doma lēma, ka šo māju iznīcības laiks vēl nav pienācis. Un tās vieta ir muzejā. Jums pašai ir tāds darbs, ko jūs neprastu? Man tāds nav. Nu tagad vat pa datoru tādam tehnikam un to nu vairs. Tās radio izlabot, to es diezgan labi viss protu. Radioaparāts, televīzor, man dēls labs meistars un tā. Tas jau nav nekas sarežģīts. Nu tagad, ko tad nu vēl kā jāko pāda, netīk jau vairs vairāk. Nu, nevar tā ilgi sēdēt, vajag iet kustaties. Tāda ilgi sēdašana vairs netīk. Tāda ir visa tā dzīvīte. Tā.
tas mūžs ir nodzīvots, un ko es vairs varu teikt, 88 gadi, nu vēl jau uz kājām turos. Šķīvi, kas man vecēmātei uz kāzam dāvināt. Es, ka bija maza, tad te vēl zupēt mēs šķīvjos. Tas ir viņai 1800. Nu, tas ir kādās 60. Gadu. 1760. Gadu kaut kad, kad jāpadoma, kad viņai tas kāzes bija. Izskatās import? Rau, te rau ir. Viņa teica, kuģi vest trauk, ozols atvedis viņai uz dāvinais uz kāzam. Tas brauc uz jūru toreiz. 12 šķīvi bijuši, 6 viņi atdevusi savai meitai, un to 6 paturēsētāji sasituši vēl dāži ir tie. Tādi ir tādi. Skaisti. Nā, tā, nu tā. Tā viņas nu vēl tur. Jaunība jau bija skaista. Brīvās Latvijas laiks, ļoti skaists bija. Tas bija vienreizais laiks, ko minēties. Es pat ar karlaika, es biju aizsardzi un viss. Reizem zvejnieki iedod dzīves. Mēs ar tēvu palika, bez nevarēja paši ēt. Pēdējo sviestu pickiņu izcept, lai varētu nest uz slimnici ievainotiem. Latviešu karabīri turēja fronti. Domāju, ka rietumnieki palīdzas. Kas aizbrauca, turēja fronti, lai varētu aiziet bēgļi. Māte tad viņa aizbrauca uz Ameriku. Un tur viņa palika. Dzīvoja, strādāja. Mamma vēl atrakstīja, viņa gribēja braukt mājas. Bet, ka nu tā redzēja, ka te bija otrā izvešana. Tūlīt, ne, tad labāk jau nu vairs nelaisties, tad ir beigas. Bet kāpēc jūs pat nemukāt prom? Es vairs nevarēju. Bet gribējās? Jā. Pēc kara jau gāju visādi. Bija cenšas, lai varētu izaudzināt puisīt un jāstrādā, briesmīgi strādāja tā. Kur tik varēja vairāk nopelnīt? Mežā cirt, kanāla trases, tīrī cirsmes. Jā. Tā nu ir. Kaut kā bija aiztiekana. Ledus puķis un kamolbegonis. Tie ir dažādi šķirņi, ledus puķis. Rautē ir viņas. Tā ir indiānieti, un tad ir tādas baltas tumšlapa un balta pērle, drusku tur galā ir. Un te atkal tāds dažādi krās, katrs pa sevi bišķi iesēts. Nav kur likt viņas vairāk. Nu tā tikai, ka bērniem dārza, lai būtu ko iestādi. Un tur kamolbegonis, tā pēdējā kastita. Un tādas jaunas rozītes.
tā ir. Tā ir erotika, ļoti tumši sarkana smaržīga, te ir tāds, viņa sāku saukt. Tas ir vasars acojums rudenī. Es jau tik gaidu, ka es kaut ko raktāra paņemt līdzi, jo citādi buldodzers nolīdzinās, viss būs beigts. Te ir daudz visvisādi stādiņi. Redziet, tur ir apsektas. Tur ir 60 rozītes, katra gandrīz savas šķirnes. Būs pārziemojuši, kas te nu būs. Nu, tas var būt, ka šitais būs dzīves. Bet jums dzīvē nav gribējies kaut ko vairāk par šo māju? Tagad ne vairāk, pēdējā laikā ne. Nebija tādi laiki, kad kaut ko gribētu. Ko es padomu laikos varēju gribēt? Priekškara, jā, tas bija cits Latvijas laiks, un tad bija karš tūlīt virsū atkal. Ko var karā gribēt? Kādēļ jums tāda muzeja māja sardze? Nu, tā nu ir. Tā nu ir. Nu, man tā ir ierakstīts, tā policija 36-80-08-08, tā lai piezvan, ja kaut ko jūtu. Viennakti sēdē, tiešām sēdē, ka nedrīkstēja, ka loks bija atlausts vaļa, un es nedrīkstēja iet gulēt. Man vairāk reizes nosviests karoks uz ielas sabraukts. Jāmazgā. Krūti jau izmazgāt ir karoga. Jā. Nu, izskalo jau, noskalo. Un karogs man ir vēl no brīvās Latvijas laika. Saglabāts pa visu karlaiku. No 36. Gada nopirk jaunu karogu, un tā man vēl tagad viš ir. Es jums varu parādīt. Iesim iekšā apskatīties. Tas jau var ir vecs. Kā viņu toreiz saglabāja? Ja būtu atrasts, tā būtu prom uz Sibīriju, vai vilks viņus ir nošauts. Bet nu, tā jau briesmīgi. Nu, ko? Paņem, ienāk krievi tagad. Te bija tā virvi pārvilkt peļžābe. Un man bija lopiņi toreiz ar gobu, zirgs, viss, kas vēl paņem. Un tāds vecs. Kartupeļmais, liels vec, caurs vēl, un zālnes ieliek iekšā, ietīna galdauta, ar saspraužam adatam piesprauž klāt, zāli vēl tāpatim caurumiem izvelk ārā, un vēl uzliek ūdeni uz to mais, un pārliek pa striķu pāri. Kratišana bija vairāk reizes nāc, ne no karoga neatrāt. Ko tu meklēji? Viss kaut ko. Viss kaut ko. Ko tu jūs bijāt nogrēkojusies? Visiem. Pie visiem gāja. Kā toreiz bija? Tā taču bija Elle zemesvirsu, kas toreiz notika. Nu un cik ilgtan uz to striķi turas. Tur taču nor zem pažobels. Paliek zem pakarto maises, pārliek pāra viss to karogu. Tur zem pažobels. Bet nu nāk rudens, zāli jau vairs nenas iekšā. Tas ir vairs... Ieliek zirgā uz kulē un pakar zirgstalli. Acu priekšā nemeklē neviens. Neredz? Jā, acu priekšā tad neviens neredz. Un iekšā tādas čabas, tādas savus sēdalus. Tepat aizdurvē pakarināt. Stāvē viss karlaika. Un viss šos gadus. Tagad, kad 90. gadā man atkal pirmam bija ārā karoks. Reku karoks vēl ir. Viņš jau tik daudz ir cietis, cik reiz viņš te nav plēsts. Un... Prāk, tas ir no 36. Gada brīvās pirma Latvijas karogs.
jūsu bijis tāda svētlieta. Jā. Un tā redzi tu. Tā ir. Tā jūs var redzēt visu to audumu un visu. Cik tagad viņš plīvo un toreiz jau vēl brīvas Latvijas laika pašas labākos gadus tā būtu redzēt. Bet kas jums lika to karo glabāt? Pats. Es taču esmu latvieta. Trīs mazmeitas, trīs mazdēli, visi labi, kārtīgi cilvēki. Un nu jau sestais mazmazbērts. Es jau teikšu labāk, ja jau tā, ja izšķirās tev labāk, ka tā pēcīja tomēr bērnos ir un bērnu bērnos nekā mājās. Kā viens pats vec, kad suns paliek, tas vēl var nav nekas. Tā ir, un man labi bērni, tas ir labi, tas ir. Kā nekā, viss ir gājuši skolās, viss ir mācījušies, viss strāda. Un galvenais mani bērni no Latvijas prom nebraukt citu darbu lūk, tas latvietim pa kalnu. Kā tu būs tā, ka to māju nojauks? Jūs te kādreiz atnāks to pasīties, kā teicat? Nu, tā jau atnāks. Tā nu ir. Māja arī ir veca. Bet viņi ir tik stipra, ka to grūti pateikt. Tie ir tā būvējuši veci sanāk. Stipri koki, nekas. Šīs mājas, nu, dzimtas mājas, kurās ir paudžu paudzes dzīvojušas. Tagad viņas jauks nost un pārdīs kaut ko. Nu, tāpēc jau ir ļoti sāpīgi tas. Kas pēc tam pēc tā viss paliks? Nekas. Nu, kas tur paliks? Tā ir, bērni viss ir tik tā nobēdešies, ka nav vairs kur piedurties, nav vairs kur. Taisni labāk būtu, kad aiziet no pasaules, lai nebūtu viss tas jāredz, kā te notiek, bet nevar pats, ja jādzīvo. Tā vīna rap tevu sēta, kur deviņi ozolī, tā vīna rap tevu Nu, Jurģos ir atjurģojusi māja, saimniece un jaunie saimnieki. Tā veidojas Ventspils vēsture. Roku rokā tagadne, pagātne un nākotne. Un man ļoti patīk. 1874-75 gads te ir redzams, un pārventā ir redzams 2009. Gads. Skaisti. Apsveicu Ventspilniekus. Nu, kas tad jāiet tagad? Iet. Jāiet tagad iet. Kā jūs pašai sajūta no tā, ka šeit, no kur ne ej, kur ne grozies, kur ne paskaties, nu, te viss ir kā muzejā? Nekā, tā viss labi. Tas ir pierasts tā, tas ir bijis no mazas bērnības, ka es biju tāda maza meitiņa skraidī. Tās ir mājas. Tu var aizbraukt visur kur, bet beigās tu atgriežies, tomēr ir mājas.